Šajā laikā, kad daļa cilvēku ir vairāk noraizējušies par veselību, viena cita daļa cilvēka ir ļoti noraizējušies par finansiālo situāciju. Vai pietiks naudas tam, kas ir vajadzīgs, vai nebūs grūtības savā uzņēmumā, kur var pazaudēt darbu, tiem, kas ir uzņēmēji, ko darīt ar saviem darbiniekiem. Mēs aptaujājām cilvēkus un ievācām uz šo brīdi aktuālākos jautājumus tieši par naudu, kurus es uzdošu Elīnai Pelčerei, kura ir treninga laba vadītāja, tā ir apmācību organizācija. Un viņa ir arī finanšu un pārdošanas kauči, kas palīdz cilvēkiem labāk apieties ar savām finansēm, lai tās vairojas, kā arī palīdz tiem, kam ir ko pārdot, vai nu savi pakalpojumi vai produkti, kā viņi var pelnīt vairāk. Un Elīna atbildēs, pirmkārt, viņa izstāstīs, ko var darīt, tad, ja ir ļoti liels satraukums par šī brīža situāciju, un otrais, kādi praktiski risinājumi ir iespējami tiem, kas ir uzdevuši jau savus jautājumus. Elīna, liels paldies, ka tu piekrit šai sarunai. Labi, tad sāksim ar to, ka pirmā lielākais uztraukums, ko es no cilvēkiem esmu saņēmusi, ir, kā saglabāt vēsu prātu un mazināt trauksmi, kad ir tik daudz nezināmā par naudu, vai nezaudēšu darbu, vai nezaudēšu ienākumus. Liela daļa klientu jau ir atteikušies, ir dažas industrijas, kas ir vairāk cietušas, piemēram, turismas, jeb kāda pasākuma organizācija, visi, kuriem darbs ir saistīts ar cilvēkiem, kas šobrīd nenotiek gluži vienkārši. Tad, ko tu vari ieteikt attiecībā tieši uz naudu, kā mazināt savu uztraukumu, ja tas ir iespējams? Vienozīmīgi. Tātad par naudu būtiski ir saprast, par kādu naudas summu šobrīd ir tas lielākais stress. Tātad, kas ir tā summa, par kuru mēs baidamies? Un tur ļoti palīdz vienkārša metoda Excelis. Salikt pat tiešām visus izdevumu pozīcijas konkrētā Excelī, lai saprastu, kur man šobrīd terējas nauda, jo ir kaut kādas pozīcijas ar to, ka tad, kad mēs sēžam mājās, kurās mēs vairs netērējam kā agrāk. Un tad saprast, kāda ir esošā situācija. Es zinu, ka tev tavā rīcībā ir ļoti ērts rīks, tieši ko tu piedāvā cilvēkiem izmantot, vai tu vari viņu parādīt, lūdzu? Tas īpaši tāpēc, ka tas ir bez maksas. Ar prieku. Tātad, tūlīt arī dalos. Tātad ļoti vienkārši ieejam mājaslapā pelčere.lv. Tur ir sadaļa bloks. Uzklikšķinam uz blogu. Pārskrolējam uz leju, līdz atrodam Exceli. Excels ir mierpilna naudas pārvaldība. Klikšķinam. Ja ir laiks, izlasam visu, kas tur rakstīts. Ja nav, tad vienkārši sameklējam. Tabula elektroniski atrodam šeit un spiežam uz vārdu šeit. Viņš atrās tādā dīvainā formā, tad jau spiež uz šo trīstūrīšu T un jau uzliek uz Google Sheet. Un tad atverās formā, kuru ir viegli lejuplādēt, viegli modificēt. Un tad nospiežam File, Downloads, un tad tālāk var lejuplādēt un aizpildīt ar savu informāciju. Tas, ko es iesveiktu, kad sākt ar ikdienu, nevis ar mērķiem, bet ar ikdienu šajā brīdī, mēs izējām cauri uzkrājumu sadaļā un sarakstam, vai mums ir kaut kādi, jebkādi uzkrājumi, tad tos arī visus sarakstam konkrētu ciparus, cik ir. Tad tālāk mēs sarakstam visus obligātos maksājumus. Īre, komunālie, internets, telefons, auto. Ja mums ir jebkādas saistības, tad mēs pierakstam visas tur skola, kredīti, hipotēka, jebkas, kas tur ir, lai paskatītos, kāda ir esošā situācija. Un tad nākamais solis ir skatīties, ko mēs šobrīd varam darīt. Tātad sākumā aizpildam visu par uzkrājumiem, ja mums tādi ir. Sarakstam ļoti konkrētu ciparus, cik tad mums kurā kontā stāv. Tur nav nekā, nepārmetam sev, šobrīd vienkārši pildam Excel. Tālāk sarakstam visus obligātos maksājumus, kas ir īre, komunālie, internets, telefons, auto, jebkas, kas mums ir. Visas saistības, ja ir kādu skolas maksājumu, kredīti, hipotēkas, un tālāk, cik mēs esam līdz šim tērējuši par pārtiku, kafijām, jebko. Tātad visu, ko mēs zinām, sarakstam. Un tad nākamais solis ir paskatīties, ko es šajā situācijā varu darīt. Ja, piemēram, es īrēju dzīvokli, tad man ir iespēja šobrīd sazināties ar izīrētāju un pajautāt, vai ir iespējams uz pāris mēnešiem samazināt īres maksu. Jo situācija šobrīd visiem ir traka. Un
tad mēs uzzinām, ir iespējams vai nav iespējams. Tāpat arī par kredītu. Atcerieties, kad ir hipotekārā kredīta un vispār kredīta brīvdienas iespējams. Šobrīd arī ir jāsako jaunākajai informācijai līdz cik tad ilgi, cik mēnešus var, jo daudz līgumu iecer, kad ir 6 mēnešu kredīta brīvdienas, un tagad pat izskanēja ziņa, ka varētu būt 12 mēnešu kredīta brīvdienas. Un šis ir īstais brīdis zvanīt bankā un jautāt, kādas ir iespējas, ko es tur varu darīt, lai arī visi tie maksājumi, kas mums ir obligāti, mēs viņus varam samazināt vismaz uz laiku, kamēr mums paliek kaut kas skaidrāks. Un tad tālāk arī paskatīties. Nu, ja agrāk mēs tērējām naudu auto, degvielai, skaistumkopšanai, varbūt šobrīd tās ir tās izmaksas, kuras mēs varam samazināt. Tie, kas sēž mājās, pilnīgi noteikti, tiem, kur joprojām brauc uz darbu, viņiem ir atkal varbūt situācija, ka joprojām par to ir jāmaksā. Bet tad pārskatīt, kas ir tas, ko var samazināt. Tāpat iespējams, kad ir īstais brīdis atteikties no visa, kas ir lieki ieradumi, piemēram, mēnesi bez alkohola pamēģinam dzīvot. Vai mēnesi dzīvojam bez našķiem. Jo skaidrs, ka esot visu laiku mājās, gribas arī panašķēties, bet tad pieturamies pie labajiem ieradumiem un veselīga ēdiena. Šis ir tas brīdis, kad visticamāk nāksiet gatavot mājās. No tad arī saplānot visas ēdienreizes, paskatīties, kas ir manos krājumos, atvērt visus kapīšus vaļā, cik ilgi es varu iztikt ar esošajiem krājumiem un kas man vispār vēl ir jānopērk. Atcerēties visas labās lietas par saldētavu. Viens ir paskatīties, kas tur ir iekšā, otrs ir, ja es ataisu lielāku porciju, lai tas viss netiek apēsts, salikt saldētavā iekšā. Un tā gudri pārdomā, cik tad īstenībā tās finanses šobrīd man ir, cik mēnešus es varu dzīvot bez jauniem ienākumiem, vai tad arī saprast, cik man ir tas obligātais minimums, kas šobrīd ir jāspēj nopelnīt. Un tad mēs arī varam saprast, par kādu summu mēs šobrīd satraucamies. Tas, ko vakardien, tad, kad mēs ar tevi kopā vadījām apmācības vienai mūsu cilvēku daļai, konstatēja dāmas, ka patiesībā tas uztraukums ir stipri lielāks nekā reālā situācija par to naudas summu, kas ir vajadzīga tīpaši, kad apskatīties, cik daudz nebūs jātērē, tāpēc, ka nav jāiet uz darbu un nav jāsūta bērnu uz skolu. Un arī cik daudz kā uz šo brīdi var atteikties, jo bez tā var gluži vienkārši iztikt un var ar to sadzīvot. Nu, kaut kāda pakalpojuma, kas šajā brīdī cilvēkam nav vajadzīgs, nu, piemēram, nav jānes drēbes, teiksim, uz ķīmisko tīrītavu. Ja ir kaut kāda skaistumkopšanas pakalpojuma, kas ir tieši vajadzīgs, ja tu esi reālā kontaktā ar klientu, seja pret seju, nu, tā kā tiekoties realitātē, bet ja šobrīd tas klients seju pret seju nav jāapkalpo, tad no tādiem skaistumkopšanas pakalpojumiem var atteikties un attiecīgi ietaupās tās naudas summas. Un dāmas, kuras vakardien šo te uzdevumu pildīja tavā vadībā, bija viņas pilnīgi atvieglot uzelpoja. Man nav nemaz tik traki. Viens gadījums bija lielisks par dzīvokli, varbūt tu gribi pastāstīt par to. Vakar viena dāma minēja, ka viņa izdarīja finansiāli ļoti atbildīgu lēmumu. Tātad viņas gadījumā nebija uzkrājumi, un viņa saprata, ka nav paredzēti nākamie ienākumi, viņa nezin, kad šie ienākumi būs. Un tas, ko viņa izdarīja, viņa pateica izīrētājiem, ka viņa pārtrauca īrēt dzīvokli un devās atpakaļ dzīvot pie savas ģimenes. Emocionāli tas lēmums ir smags, negribās, tas nav vērti un domas visādas var nākt galvā, bet ja mēs paturam šo domu, ka tā nebūs vienmēr, tas nav uz visiem laikiem, arī šīs kādā brīdī beigsies, tad mēs varam tomēr atgriezties pie tām lietām, kas mums varbūt ir netik ērtas un vienkārši pārziemot šo periodu. Labi, tad nākošā lieta, kas cilvēks ļoti uztrauc, ir, ka viņiem samazināsies darba slodze un attiecīgi nemaksās tik daudz naudas vairs darbā. Viņi ir ļoti uztraukušies, ka pazaudēs. Tas vēl nav noticis, bet viņi vienkārši paredz, ka tā varētu notikt un rezultātā tas uztraukums ir ļoti liels. Un tev ir tā metoda, ko tu pielieto, ir par baiļu menedžēšanu, viņas izmanto dažādos veidos, un teiksim, tie, kas grib noskatīties, tad tas tipiskākais, ko piedāvāja no Tim Ferriss, tas ir saucamais fear setting. Un mēs ieliksim linku, kur cilvēki var viņu noskatīties, bet
tas būtiskākais, ko es vakardien redzēju, ir, ka cilvēki, kas pat zina šo metodu arī no citām vietām, nu, piemēram, mēs viņu tieši tāpatās arī mācām, kas mums nāk nu, saistībā ar citu veidu baiļu pārvarēšanu, bet neskatoties uz to, ka cilvēkiem ir šis instruments, viņi bieži vien viņu nepielieto, un tas vakardien tu liki cilvēkiem reāli fiziski iziet cauri, vai tu vari pastāstīt par savu pieredzi, kāpēc tu to dari, un kā tas tev nodara, un kur tu esi redzējis, ka citiem tas arī palīdz, lai cilvēki ne tikai noskatītos anglisko versiju, kā to izdarīt, bet arī tu vari izstāstīt gan latviski, gan arī parādīt, kāpēc ir izdevīgi sevi tomēr pārvarēt to savu negribēšanu un ko tas dod. Tas ir ļoti vērtīgs instruments, lai atdalītu emocijas no reālās situācijas un lai dabūtu racionālu prātu, jo uzdevuma būtība ir, ja mēs sevi baidam ar jebkādu ziņu, kad, piemēram, biznesa apstāsies, man nebūs alga, nu, un tad kas ir nākamais solis, nu, un ko tad tas nozīmē, kas ir sliktākais, kas var notikt, ja tiešām tas notiek. Un rakstīt soli pa soli mārā, kas tad ir tas sliktākais, kas var notikt, līdz, nu, pašam sliktākajam scenārijam, kas ļoti bieži, kad strādāju ar cilvēkiem, novēroju, kad tas beidzās ar miršu zem tilta kā bonzis. Un tas, kas notiek, ka tad, kad mēs padomājam šo domu, mums jau emocijas aiziet, jau mēs redzam to tiltu, vai vakar pieņemsim dāmu teica, ka mani bērni grauž tikai barankas. Vai mēs jau cik ilgi sēžam uz atriem makaroniem, vārāmajiem makaroniem. Un tā ir tā emocija. Ja mēs nonākam tajā emocijā, mūsu prāts neko diži racionāli vai gudru nevar izdomāt. Bet ja mēs saprotam, ka lai mēs tur nonāktu, ir diezgan daudz soļi, kas vēl ir jāspēr. Un padomājam, ka ja gadījumā mēs tiešām jau esam zem tā tilta, tad kas vispār pasaulē ir noticis? Nu, ja mēs esam paši tikuši, mēs neesam vēl izdarījuši visu tās ietnēmās lietas, ko mēs, kā mēs varējām sevi pasargāt, tad jau visnībā pasaulē jau varbūt jau ir sen jau pienācis gals pa to laiku. Tātad tad, kad mēs esam uzrakstījuši visu to ailītu pilnu ar to, kas tad ir sliktākais, kas var notikt, mēs ieraugam to bildi un varam nedaudz tā kā pasmaidīt par sevi. Un nākamajā reizē, kad mūsu prāts atkal aizskrien jau uz to, ka mani bērni grauž barankas, tad pateikt prātiņ nāc mājās, man tevi ļoti, ļoti vajag šobrīd, lai es izdomātu racionālas idejas. Un sāk pildīt otro tabulas daļu, kas ir, kā es varētu pasargāt sevi no katra no tiem soļiem, ko es sev zīmēju, kas tad ir tas sliktākais. Un tajā tabulā parādās ārkārtīgi daudz resursi, kādā veidā es sevi varu pasargāt, kas man ir jāiemācās, kādas idejas varbūt es šobrīd jau tagad varu izģenerēt. Nu, ja man ir bail, ka tas darba devējs bankrotēs, vai ja man ir bail, ka viņš man neizmaksās algu, varbūt es kā darbinieks šobrīd nevis sēžu mājās un baidos, bet tieši ģenerēju idejas, kādi resursi ir manam darba devējam, kādā veidā viņš varētu nopelnīt vairāk naudu. Ja manam darba devējam ir nauda, man ir nauda. Un tieši iet palīgā, nevis gaidīt, ka boss izdomās kaut kādu dižo ideju, kā mēs tagad visu atrisināsim, bet būt iekšā tajā procesā. Un tādējādi tad skatīties arī visu solis pa solim, kas tad ir tās lietas, ar ko es sevi biedēju un kā es sevi varētu pasargāt. Un tad ir trešā elīte, kas ir būtiska, ka ja notiek, pēc manā domām tas sliktākais, katrā no tām rindiņām, kas bija uzrakstītas, ko es varu darīt tad? Un tas ir vienkārši fantastiski, cik daudz cilvēki ierauga sevī pašā resursus. Nu, ja es nonāku tajā situācijā, nu, es sāktu meklēt vēl citus risinājumus, es sāktu mācīties. Tad gan mani piespies tā situācija, iet mācīties, vai tad es ietu strādāt kaut vai jebkādu darbu, kas ir zem mana līmeņa, bet es ietu un meklētu, kur es varu mācīt, strādāt. Tas, kas cilvēkiem ievieš to uztraukumu sajūtu, ir, ka es dabūšu iet strādāt darbu, kas ir zemāks par to, uz ko es esmu spējīgs. Nu, es nezinu, veikalā par pārdevēju vai kaut ko kārtot, kaut ko salikt par vietām. Jā. Un tad vakardien tas, ko es redzēju, ka patiesībā dāmas, tad, kad viņi saprata, tas ir tikai uz laiku. Tas ir uz laiku, kamēr es atkal varu celties dzīvē uz augšu, kad es būšu pēdusi, es būšu nodrošinājusi to, kad ir par ko apmaksāt māju vietu savu, un ka tas nav tik briesmīgi. Un tā nav kauna lieta, tad, kad tev iet grūti, tu dari to, kas ir jādara, lai tev ietu atkal normāli.
Tā. Un viens no piemēriem ir ļoti praktiski, tad, kad es zīmēju to scenāriju par sliktāko, kas var notikt, es vienu brīdi sapratu, ka manā gadījumā tas nozīmē, ka es paceļos atpakaļ uz Vandzeni pie vecākiem, kuriem ir lauku māja. Visticamāk, es būšu kaut kur sadabūjusi pa pēdējo naudu vistu, lai man ir olas. Vecāki ir sastādījuši visu kaut ko dārzā un gan jau kādreiz būs arī augļi kokos, tātad kaut kāda pārtika tur būs, un es varu dzīvot uz rīsiem. Tātad, lai es varētu atļauties vismaz rīsus, man vajadzētu viena coaching sesija mēnesī. Nu, kaut kādā veidā man ir jāspēj atrast cilvēks, kuram es varu noderēt, vai arī es tajos lauku darbos arī kādam palīgājot, visticamāk arī kāds cits apstrādās zemi. Forši vakardien minēja par to, kā tev šajos grūtajos laikos, nu tad, kad nāk virsū panika, ka varētu būt grūti laiki, tu sev atgādini par studentu gadiem. Vari to pastāstīt, lūdzu? Jā, bija periods, kad es sēdēju uz rīsiem, kečupu un kāpostiem. Vienkārši tāpēc, kad nebija daudz naudu, man bija cits intereses, kur to naudu likt, un es izdzīvoju. Un tagad, ja man vajadzēs, es zinu, ka es varu kādu laiku tādā veidā dzīvot. Un tas nebūs vienmēr. Arī tie studentu gadi beidzās un kaut kādā brīdī nauda parādījās. Arī 8. 9. gada krīze kaut kad beidzās un visiem parādījās nauda. Neviens nav teicis, ka šī epidēmija būs tik ilgi. Mēs neviens nezinām, kad viņa beigsies, bet viņa noteikti kaut kad beigsies. Tas ir tā lieta, ko tu vakardien arī dāmām pieminēji, ka tas trakākais ir, ka galva trako un šķiet, ka tā būs vienmēr. Un tāpēc tavs ieteikums ir? Rūpēties par skaidru galvu. Tātad pirmais, uzrakstīt uz lapas sev. Tā nebūs vienmēr, vai arī tas arī beigsies, un pielikt kaut kur savu redzamā vietā, lai tas visu laiku ir atgādinājums, ka tad, kad emocijas pārņem, tad nomierināt sevi. Un otrs ir paskatīties, kādā veidā sevi dabūt skaidrā galvā. Es, piemēram, eju augstā vannā. Man ļoti tas palīdz. Un vakar bija situācija, kad es pati sastrasojos par vairākām situācijām, un es divas reizes iegāju augstā vannā. Un es saprotu, ka man ir skaidra galva, un es atkal varu padomāt normāli. Un ir cilvēki, kuriem palīdz sportiņš. Vienkārši bišķiņ izlikt ārā to stresiņu, uztaisīt piepumpēšanās vai pietupšanās, un atkal dabūt jaunu enerģiju. Vai kādam tas ir pastaigas, tātad parūpēties reāli par to savu veselību. Un tad, kad gribas ļauties tam stresam, noēst to stresiņu, vai aizpildīt galvu ar seriālu, skaļu mūziku, vai jebko, kas tikai runā, lai man nav jādomā, tad saprast, ka, tu mīļais cilvēki, es atkal stresā, tātad tev vajag kaut ko labu, tātad nevajag nodzirdīt to ķermeni, kas šobrīd varētu uzģenerēt kādu risinājumu, bet palīdzēt tam ķermenim, palīdzēt tai galvai strādāt maksimālajā kvalitātē. Vai tu vari padalīties, kas ir tās lietas, ko tu dari? Man ir paveicies ar to, ka es jau kādu laiku vācu dažādas metodes un instrumentus, kā dabūt sevi mierā vai kā par sevi rūpēties. Un man ir boksa mājas mājās. Un tad, kad man uznāk dusmas uz sevi, uz klientiem, uz situāciju, uz valsti, vai jeb uz ko, es eju izboksēties. Un es izlieku ārā tās visas dusmas, tad es saprotu, par ko tad īstenībā es esmu satrasojusies. Un ja man tajā brīdī vajag dabūt vēl skaidru galvu, es aizeju vienkārši augstā vannā. Man ļoti strādā vannas. Man joprojām ir pranamata paklājiņš, uz kuras ik pa laikam paguļu. Es izmantoju bļūzi ierīci, lai pameditētu. Es izmantoju aplikāciju Breathe Plus, kas ir bezmaksas aplikācija vienkārši elpošanai, un es uzlieku 15 minūtes pēlpot apzinātā ritmiņā, un tas arī uz mani ļoti labi strādā. Tad, kad es saprotu, ka viss ir slikti, es aizvedu sevi pastaigāties, man ir tūlumā parks, un es izēju pastaigā, Inja Joga, Kristīna Brīce, es esmu pieteikusies viņas apmācībā, un tā ir lieta, ar ko es sevi vakarā nodarbinu, lai es varētu mierīgi aiziet gulēt. Un no rīta man ir mana rīta rutīna. Tas, ka es strādāju no mājām, neko nenozīmē, nekas nav mainījies. Man joprojām ir darbs, man joprojām ir uzņēmums, es ceļos, sešos no rīta, meditēju, sportoju, ēdu normāli, jo nekas nav atcēlies. Tā šī situācija nav atļauja tagad žēlot sevi un muēsties vai nu, jebkādā veidā tālot upurīt. Šī ir vienkārši situācija mainās, un tagad kā es varu uzvarēt pie jauniem apstākļiem?
Tad, kad tu saki, kā es varu uzvarēt pie jauniem apstākļiem, vai tu vari izskaidrot, ko tu saproti ar uzvarēšanu? Manā domā... Tas ir frāze, ko tu lieto ļoti bieži, un ne katrs cilvēks viņu var saprast. Jā, manā gadījumā es tiešām ticu, ka dzīve ir par mums, nevis pret mums. Tātad, man vienkārši tā kā spēlē, es tiešām es esmu ļoti mērķiecīgs cilvēks, un es visu laiku spēlēju ar sevi spēles. Un es ticu, ka man ir paredzēts daudz labas lietas, un tādēļ man ir visu laiku jāsaprot, ok, apstākļi mainās spēlē, kā es tagad varu uzvarēt. Nu, kad es tavā galvā spēlēju visu laiku spēli, kad es eju nākamajos līmeņos. Un šīs ir nākamā līmeņa problēmas un izaicinājumi. Un manā galvā ir tā kā tāda Mario spēlīte agrāk. Un es meklēju, ok, tur var dabūt bonusiņus. Šitajā, tagad, ja ir apstākļi, kad es nevaru pieņemt, un klātie nevaru vadīt apmācības, challenge accepted. Tātad man ir jāvada online. Ko es vēl nezinu par online apmācībām? Tātad, kas man ir jāiemācās? Es taisu tādu sarakstu, lai saprastu, ok, lai es varētu vadīt online apmācības, man ir jābūt tādu un tādu tehnoloģiju. Tātad, man ir jāiemācās, kā tikt ar to galā. Man ir jāsāk promotēt par to, ka es to daru. Tātad, man parādās jau nākamā līmeņa izaicinājumi. Un es ieraugu, ka tajos apstākļos es ļoti daudz ko varu iemācīties. Tas nav mans sots. Tas man ir jauns izaicinājums, jaunas iespējas iemācīties, jo daudz saka, krīze ir iespējas. Ok, jautājums, kā tu sev to pārtulko, kādas iespējas tās ir, tad meklē, kas man ir jāiemācās, kas man ir jāizdara, lai tā tiešām būtu iespēja, lai tā nebūtu vienkārši skaists teikums par to, ka krīze ir iespēja. Industrijas, kas šobrīd ir cietušas visvairāk, ir tieši pasākumi. Gan pasākumi, nu, piemēram, fotogrāfiem tāpēc nav darba dažādu apmācību vadītājiem. Ko tu ieteiktu šiem cilvēkiem, kuri domā, ka viņu variantā vienkārši ir jāgaida, ka tas viss beigsies? Tas, ko bieži vien, tas, ko mums gribētu darīt šādās krīzes situācijās, ir nolīst maliņā, un tā kā pārziemot vai paciest vieniem pašiem. Tas, kas šobrīd būtu jādara, ir primāri jāapzvana visi savi klienti un jāpajautā, kā ir, ko tu dari, a kā tu tiec ar šito galā. Nu, tā kā ievākt informāciju, kas vispār notiek. Tieši šis ir īstais brīdis iet ārā un jautāt, nu runāt ar cilvēkiem. Un ar iet ārā, es domāju, tieši kaut vai online vidē apzvanīt visu savu telefonu grāmatu, visu savus kontaktu sadarbības partnerus un ieraudzīt, ka visi mūsu līdzinējie klienti sadarbības partneri ir iespējamie mūsu tālākie resursi. Un sarēķināt arī un vienkārši sarakstīt uz lapas, a ko vēl es māku bez tā, ko es varu līdz šim esmu darījis. Kāda resursa vispār ir vēl manā uzņēmumā? Paskatīties arī bišķiņ plašāk. Paskatīties arī dzīvoklī apkārt. Ja es tagad sēžu mājās ar vīru, ko mans vīrs māk? Paskatīties, ko mani bērni māk, jo tas, kas ir brīnšķīgi, man pieņemsim krustmētis, arī sūta video, ko viņas pašas ir sataisījuši YouTube, un ar mūziku, ko viņas ir sakomponējuši. Brīnišķīgi, tas viss var noderēt manām apmācībām. Re, kur ir mazais resurs, ko es varu izmantot. Un ar to es nenopelnīšu ātri miljonu un piedod sev to, ka tas miljons varbūt būs vēlāk, bet ieraudzīju, ka man ir krietni vairāk iespējas nekā, ja es sēdēšu un domāšu, ka viss vienīgais veids, kā es varēju nopelnīt, tagad vairs tas nav iespējams. Tā tad viss slikti. Tātad meklēt visu, kas ir iespējams. Elīna, vai tu vari minēt piemērus, kā dažādi uzņēmumi var atrast sev neparastus resursus, ko viņi nebija apsvēruši, ja tev gadījumā ir tādas idejas? Viens variants ir tad, kad mēs izdarām to pirmo soli par Excel un saprotam, par kādu naudu mēs runājam, kas ir šobrīd tās tā naudas minimums, kas mums ir vajadzīgs pārziemošanai, tad mēs arī varam paskatīties, tie ir tādā barteru līmenī. A kā mēs kaut ko varam iemainīt, kā mēs ar kādu varam sadarboties, kā mēs varam palīdzēt kādam klientam. Un iespējams, ka tam klientam var noderēt pilnīgi kāds cits no maniem resursiem, kas man ir. Tātad paskatīties barterī. Tas, ko es iesaku šobrīd uzņēmumiem, ir paskatīties visu, ko viņi var darīt. Piemēram, viņi piedāvā nodokļu brīvdienas. Nu, tad nebūt lepniem pieteikties uz šo iespēju. Valsts saka, ka varētu apmaksāt slimības lapas darbiniekiem.
Un atkal izdaram to uzreiz, piesakamies, negaidam tur x stundu, kad tas ir vajadzīgs. Sarakstam uz lapas visu savu darbiniekus un saprotam, kas ir tās viņu prioritātes, kā viņi var palīdzēt šobrīd ienest naudu uzņēmumam. Ģenerējam idejas kopā ar saviem darbiniekiem. Arī viņiem šobrīd visticamāk ir idejas, vienkārši varbūt viņiem neviens nav pat paprasījis. Tas pats arī, ko es minēju pirms tam par izīrētājiem, tad mēs varam sazināties, ja mums ir birojas, tad varbūt tas, kurš mums izīrē biroju, mēs varam ar viņu sarunāt arī kaut kādu laiku, kad tas ir par krietni mazāku makšu vai vispār mēs apstupējam šo rēķinu. Ar visiem sadarbības partneriem, tas, par ko mēs arī vakar runājam, kad ir cilvēki, kas baidās, ka es izdarīšu savu darbu, man neviens nesamaksās. Nu, šis ir īstais laiks runāt par priekšapmaksām, stāstīt par savām bailēm, noskaidrot, kurš var maksāt, kurš nevar maksāt, kādas ir iespējas. Nu, tas nav nepieklājīgs jautājums. Skaidrs, ka ja mēs ieguldīsim tagad pilnu dienu strādājot pie kaut kāda darba, kur man beigās nesamaksā, es zaudēšu savu laiku. Un iespēja nopelnīt. Tātad runājam saviem sadarbības partneriem, kuri var atļauties, kuri ne. Meklējam tās nišas, kuras šobrīd daug, jo nav jau tā, ka visiem slikti. Ja mēs paskatāmies, tad ir daudz uzņēmumu, kas šobrīd tieši meklē palīdzīgas rokas, kas ir tieši ar ēdienu piegādi, pārtikas ražošana, tur IT speciālisti ir nozars, kuras šobrīd tieši aug. Un tad skatāmies, kā mēs varam palīdzēt. Un ja, piemēram, es māku organizēt pasākumus, tas nozīmē, ka es esmu labs komunikācijā. Tātad es varu palīdzēt savus kontaktus kopā. Tātad varbūt jau no esošajiem kontaktu, esošās kontaktu bāzes man ir kāds, kurus es varu saslēgt kopā un tad varbūt nopelnīt kaut nedaudz, bet uz starpniecību. Varbūt, ka tas nozīmē, man jautājas pasākums ir virtuālajā vidē. Tā ir tā kontaktu bieža, ko es ar savu pasākumu daru. Vai es izklaidēju cilvēkus, vai manā pasākuma galvenā pievienotā vērtība ir networkings. Networking var uztaisīt arī Zoom platformā online vidē. Šis varbūt ir īstais brīdis, kad stiprināt savu produktu pievienoto vērtību, parādīt, kā viņš top, nofilmēt to visu, nofilmēt intervijas ar saviem kolēģiem, darbiniekiem, apstāties un izdarīt tās lietas, kurām līdz šim nebija laika, sakārtot mājaslapu, sakārtot mārketingu, kā vispār, kas notiek online vidē, kādā veidā, kas ir tās mērķa auditorijas, uz kurām mēs šobrīd targetēt varam to auditoriju, lai mārketings sasniedz, lai ziņas sasniedz to cilvēku, kuram šobrīd ir vēl nauda. Jo, ja mēs esam paši pārbījušies, mums šķiet, ka mums nav uzkrājumu, tā nav visiem, jo projām ir cilvēki, kuriem ir nauda, kuriem ir uzkrājumi, kur jūtās droši. Mēs meklējam tos cilvēkus. Tavs uzņēmums arī ir starp trendiņa uzņēmumiem, kam attiecīgi visi trendiņi, kas notiek klātienē, ir atcelti. Turklāt kaut kādas tēmas cilvēki uzskata par nebūtiskām šobrīd. Un tieši tāpat tās tik, cik radoši tu stāsti citiem, kas ir jādara, tu pati savā uzņēmumā jau to esi izdarījusi. Nu, piemēram, ja agrāk jūs mācījāt vienas kompetences, tad šajā krīzes laikā, kas ir tas, ko jūs cilvēkiem piedāvājat mācīties? Un šobrīd tā ir krīzes komunikācija, kā nokomunicēt gan uzņēmumu iekšpusē, gan ar klientiem. Tas ir exit sarunas. Ja uzņēmumi šobrīd saskarās ar situāciju, ka viņiem ir jāatlaiž darbinieki, kā to izdarīt cieņpilni gan pret tiem pašiem darbiniekiem, gan arī tam pašam cilvēkam, kuram tas ir jāietara, lai viņam nesabrūk nervu sistēmu. Tā ir stresa pārvaldība, saprast, kādā veidā es varu menedžēt savu stresu. Tā ir laika un prioritāšu pārvaldība, saprast, kas ir tie degošie darbi, kas man šobrīd tiešām ir paši prioritārākie, kas ir jāizdara. Tas ir darbs no mājām, kā man organizēt to ar, varbūt, trīs bērniem un ļaujošu kaķi, ko es varu izdarīt, lai es varu pastrādāt. Tā ir pārdošana, tas ir digitālais mārketings, digitālās stratēģijas izstrāde, tā ir resursu medības, līdzīgi kā mēs šobrīd runājam, tad kādas man ir iespējas, kā es varu pārprofilēties. Un tie arī priekš mums ir daudz jauni produkti, kur mēs sazinamies ar dažādiem ekspertiem. Mums tagad ir arī viens treneris Ungārijā, kuru mēs piesaistam par lean tēmām, tātad procesu efektivizāciju. Nu, ja man nāksies strādāt ar mazāk cilvēkiem, kā es to varu dabūt gatavu? Un jā, mēs arī ļoti strauji dabūjam paši mācīties, kā ātri palaist, nevis noslīpēt varbūt perfektu veidu, kā komunicēt, bet šobrīd mēs arī testējam online
online platformas. Mēs arī šobrīd testējam grupas un webinārus, un mēs zinām, ka mēs noslīpēsimies ar katru jaunu grupu, un mēs piedāvāsim, mēs zinām, labāku un labāku pakalpojumu. Viena no lietām, par ko cilvēkiem šajā laikā ir bail, to ar šo iebildumu es esmu ļoti bieži saskārusies pēdējās dažās dienās, kā es tā uzdrošināšos tagad piedāvāt savus pakalpojumus? Vajadzētu taču visu darīt par brīvu. Un ir daļa cilvēku, kas tieši tā arī sagaida, ka tu man tagad visu dosi par brīvu. It īpaši tad, ja tu strādā ar galvu. To, kas ir tavā galvā, tev man ir jādod par brīvu. Un rezultātā cilvēks, kurš kaut ko piedāvā citiem, saņem tādus diezgan pretīgus uzbraucienus. Kā tu pati tiec tam pāri, ja kāds tev, piemēram, pārmet šai sakarā? Viens ir, es tur priekšā to domu, ka vai mēs sagaidām no Rimi, Latvijas balzāma, ka viņi tagad mums dos pārtiku, alkoholu pa brīvu, vai ka visiem mediķiem ir jāstrādā pa brīvu un nopietni. Un otrs ir skaidrs, es dodu kaut kādu kontentu, kas ir pa brīvu. Es šobrīd arī mums uzņēmumā ir tāda paid forward kampaņa, kas nozīmē, ka mēs iedodam 3 bezmaksas konsultācijas tiem uzņēmumiem, kas ir gatavi izdarīt kaut ko labu 3 citiem uzņēmumiem vai privātpersonām, lai vairojam labo. Arī ar tevi šobrīd mums ir vairāki zūmi, kurus mēs vienkārši gan tu, gan es darām par brīvu un dalos ar to visu informāciju. Un ir kaut kādas lietas, kas ir uzņēmumiem, kur šobrīd paši var nopelnīt, kuriem pietiek nauda. Un tad ar tiem mēs arī strādājam par to kontentu, kuru treneri ir mācījušies, paši ir slīpējuši, paši ir investējuši savu naudu, lai viņi varētu to kvalitīvi piegādāt. Tādēļ, jā. Milzīgs tev paldies par to, par visām tām idejām, ko tu piedāvā. Ir tas, ko mēs darīsim tālāk, ir, ka kopā ar šo interviju, mēs intervijas lapā, kas ir ugunsskola.lv, tā slīpsvītra, cilvēki jauda 25, mēs pieliksim klāt tur saiti anketai, kur cilvēki var tev uzdot konkrētus jautājumus par savu situāciju. Un mēs atlasīsim tos, kuri būs vistipiskākie, visbiežāk sastopamie. Un ja redzēsi, kā tu vari atbildēt, tad atkal ierakstīsim šādu te pašu sarunu un piedāvāsim cilvēkiem, kas viņu var noskatīties. Plus, mums ar tevi ir plāns, kā mēs varam palīdzēt tiem uzņēmējiem vai vadītājiem, kuru pakļautībā ir cilvēki, par kuriem viņi ir atbildīgi. Un tā ir grūta situācija, jau tāpat ir stresa gana, bet tagad jārisina vēl vairāk grūtu lietu, kā mēs viņus varam atbalstīt. Tas nemaksās neko, un šis piedāvājums būs spēkā tikmēr tajā pašā mūsu sarunas lapā, kas ir ugunsskola.lv slīpsvītra cilvēki jauda 25, būs šis te piedāvājums redzams zem tavas intervijas video. Ja tur atrod šo piedāvājumu, tātad tas ir spēkā un var droši pieteikties. Un ja mums būs iespēja, mēs varam papildināt vēl ar kādu citu piedāvājumu šajā te laikā, lai varam tieši tā darīt kaut ko labu sabiedrības labā ar tavām kolosālajām zināšanām, it īpaši par to, kas ir par pārprofilēšanos un kas ir par prasmīgāku savu resursu izmantošanu. Es ļoti iesaku katram vienkārši noķekot, ja šis piedāvājums ir spēkā, un tad mesties un arī izmantot viņu. Tikmēr, kamēr tas ir pieejams, mēs to nevaram darīt bez izmēra, bet dažiem cilvēkiem mēs to pavisam noteikti varam piedāvāt ar tavu laipnu palīdzību. Vai ir vēl kaut kas, ko tu gribi cilvēkiem piebilst par to apjukuma situāciju vai par to bezcerības vai bezpalīdzības sajūtu, kas viņiem šobrīd ir? Manuprāt, ka šis ir galvenais laiks, kad sāk darīt. Ka, ja ir jāaizpilda Excel, aizpilda Excel, ierauga ciparus, saproti. Ja ir bailes par kaut ko, mēs sevi biedējam ar scenārijiem. Sāraksti to tabuliņu, izpildi uzdevumu līdz galam, nevis izdomā, ka es jau zinu visu, par ko es baidos, es jau zinu visu savu scenāriju. Uzraksti, lai tam visam ir pierādījumi. Ja tu gribi tiešām atrast risinājumu resursiem, sāraksti uz lapas visus iespējamos resursus un tev parādīsies. Ja tu saki, man ir jāslīpē meistarība, man ir kaut kas jāmācās. Kas tieši jāmācās? Ļoti konkrēti. Tā kā atdalīt visus lielos vārdus, sadalīt tādās sīkākās sastāvdaļās, kas tas ir, par ko es baidos, kas tieši ir tas, kas man ir jāiemācās, kas tieši man ir jāizdara, un tad sāk darīt. Un šis ir laiks, kad tiešām izvilkt ārā visas
ja vajag sportot, mēs taču saprotam, lai mēs būtu skaidrā galvā, mums vajag aktivitātes. Tad meklē hanteles, meklē ūdens pudeles, mājās nav hanteles, meklē visu, kas tev ir, lai tu varētu pasportot. Augsts ūdens pilnīgi noteikti ir pieejams katrā mājā. Tātad mēs varam iet dušā, un šis ir laiks, nevis, kad gribēt par to, gribēt iet tajā augstajā dušā, bet reāli izdarīt, gribēt un izdarīt. Un tad iet tajā augstajā dušā. Tad nevis vienkārši, man nav laiks uztaisīt jēdzīgu ēdienu, apēdīšu končas, un nē, tad uztaisi jēgpilnu ēdienu, lai tavs ķermenis ir spējīgs domāt un funkcionēt. Nu, man liekas, ka tas ir tas galvenais. Tātad reāla rīcība, nevis tikai bailes vai domāšana. Un tie cilvēki, kuri tevi gribēs atrast, kā viņiem vislabāk sazināties ar tevi? Droši var rakstīt e-pastu elina@pelčere.lv un tāpat arī Facebookā Elīna Pelčere Coach rakstīt ziņas un es noteikti atbildēšu. Tik līdz kā varēšu. Liels paldies, Elīna, par šo piedāvājumu, un tad mēs gaidām jautājumus tajā linkā, kas ir norādīts kopā ar tavu interviju lapā ugunskola.lv slīpsvīt ar cilvēki jauda 25, un tad skatīsimies, vai gadījumā ar tevi būs vēl kāda saruna par ļoti praktiskiem risinājumiem tām situācijām, uz kurām varbūt atsūtīs kaut kādus jautājumus, ko tu redzi, ka tu gribi atbildēt. Paldies, ka šo dar cilvēku labā, tas tiešām ir brīnišķīgi. Ja mēs varam jebkādīgi atbalstīt cilvēkus, lai viņu finansiālā situācija ir labāka, man liekas, ka tas ir viena no svarīgākajām lietām, jo tad cilvēkiem ir lielāks sirdsmieris, tad cilvēkiem ir labāks garastāvoklis un mums visiem apkārt ir patīkamāka sabiedrība. Un man kā egoistei ļoti patīk, man apkārt ir patīkamāka sabiedrība. Labi, visiem foršu dienu un tiekamies nākošajā sarunā. Elīna, liels tev paldies par šo palīdzību. Paldies, etā.